Eiropas Savienības fondu atbalsta pasākuma pamatpakalpojumu un ciemata atjaunošana lauku apvidos ietveros, Madonas novada pašvaldība varēs apgūt 3,47 miljonu eiro lielu finansējumu, lai sakārtot pašvaldībai piederošo grantu seguma ceļus uz lauksaimnieciskās ražošanas objektiem. Lauku ceļu sakārtošanas projekts Eiropas Savienības pasākuma ietveros pamatpakalpojumu un ciemata attīstību lauku apvidos. Madonas novada pašvaldība ir iezīmēts finansējums 3,47 miljonu eiro lauku ceļu sakārtošanai, pašvaldība piederošo lauku ceļu sakārtošanai uz lauksaimnieciskās ražošanas objektiem. Programma paredz, ka ceļiem jābūt sakārtotiem prioritārā secībā, pirmos sakārtojot tos ceļus, pie kuriem ir vislielākais lauksaimnieciskās ražošanas objektu un lopu skaits. Šie kritērija ir lielu lopu skaits. Lielopu vienību skaits, tas nozīmē, tajā iekļaujas arī aitas, kazas un citi zvēri atbilstoši pēc lada koeficentu pieņemot. Lauksaimniecībā izmantojamās zemes, sakārtojamā ceļa posma garums, ceļa stāvoklis un arī saimniecību skaits pie šī ceļa. Vadoties pēc Madonas novada pašvaldības izstrādātā nolikuma, šobrīd tiek izveidot sakārtojamo ceļu saraksts. Šobrīd ir izveidot saraksts ar nedaudz vairāk kā 140 ceļiem novada, kur ir sakārtoti prioritārā secībā pamatojoties uz nolikumu. Šiem ceļiem ir piešķirts punktu skaits atkarībā no šiem te kritērijiem, kas ir paredzēti nolikumā. Madonas novada pašvaldības kopējas grantēto ceļu tīkls ir nepilns 1000 km garš. Programma ļaus sakārtot aptuveni 100 km grantēto ceļu. Kopumā grantu ceļu garums pašvaldībai, Madonas novada pašvaldībai ir aptuveni 950 km. Un šajā projektā ir plānot sakārtot aptuveni cik? Aptuveni 100 km, bet tas ir atkarīgs no tā, kāda būs būvniecības cenas un cik daudz nepieciešams būs taisīt, kāds būs tas profesionālo speciālistu izvērtējums konkrētajiem ceļiem. Visi izvērtētie ceļi ir apsekoti, stāvoklis ir dažāds, dažādos pagastos ir dažāds stāvoklis atkarībā no tā, kā viņi ir visu gadu laikā uzturēti, kā viņi ir būvēti savā laikā. Gandrīz visus ceļus var izbraukt sausā laikā vasarā, taču problēmas sākas pavasaros un rudeņos, kad ir mitrāks laiks, kad kūs sniegs un ir lietavas, tad taču šie ceļi kļūst grūtāk izbraucami. Līdz oktobra beigām Madonas novada uzņēmēji varēja iesniegt savus priekšlikumus nolikuma uzlabošanai vai vērtēšanas kritērijiem. Ceļi netika pieteikti, ceļi tika izvērtēti pamatojoties uz publiskajās datubāzēs pieejamo informāciju, tas ir lauksaimniecības datu centrs un lada informācija par lauksaimniecības zemēm, fermām, lielopu vienībām un tā tālāk, un viņi tika izvērtēti pašvaldības ietvaros. Tātad ceļi netika tā kā pieteikti, mēs pieņēmām priekšlikumu uz kritērijiem. Priekšlikumi ir apkopoti, un ceturtdien, 12. novembrī 2010. Madonas novada pašvaldības ēkas 3. stāva zālē, Sajiet laukumā 1, notiks sabiedriskā apspriešana un ceļu sakārtošanas programmas galīga apstiprināšana. 12. novembrī mēs aicinām zemniekus un citus Madonas novada lauku uzņēmējus uz sanāksmi par šo te ceļu sakārtošanas programmu, jo mums ir nepieciešams arī uzņēmēju viedoklis par šo nolikumu un sakārtošanas programmu. Tad, kad tiks apstiprināts arī šis uzņēmēju viedoklis un būs notikušas sanāksmes, mēs šos visus ceļus iekļausim novada attīstības programmā. Principā tad var būt tad tiks uzsākti projektēšanas darbi. Programma paredz pašvaldībai piederošo grantceļu sakārtošanu līdz 2022. Gadam.